Re, viss ēters ir te! No 2022. Gada 1. janvāra mainīsies ģimenes valsts pabalsta apmēri, kā arī piešķiršanas un izmaksas nosacījumi. Un par tiem šorīt plašāk mēs izvaicāsim Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pabalstu metodiskās vadības daļas vecāko eksperti Solvitu Sukuri. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Latvijas televīzijā. Labrīt, jā. Vecāki internet vietnēs arvien biežāk apspriež gaidāmo ģimenes pabalstu, tātad izmaiņas pabalsta reformu, kas stāsies spēkā jau pavisam drīz 1. janvārī. Cik liels būs pabalsts par bērnu turpmāk un vai kā līdz šim tas būs atkarīgs no tā, kurš pēc kārtas bērns ir arī piedzimis? Jā, jautājums, kā bija, kā un kā būs. Tātad, kādre līdz šim mums bija svarīgi, kurš pēc kārtas bērns ir dzimis. Un no tā arī bija atkarīgs pabalsta apmērs. Ja bērns bija piedzimis pirmais, tad bija 11 eiro, ja otrais 22 eiro, ja trešais 34 eiro. Un vēl arī tika aprēķināta piemaksa. Un līdz ar to šīs sistēma bija ļoti sarežģīta, un vecākiem grūti bija saprast, kā veidojās pabalsta apmērs. Bet no jaunā gada apmērs būs atkarīgs no tā, par cik bērniem vecumā no 1 līdz 20 gadiem saņem pabalstu. Un līdz ar to sistēma ir vienkāršāka un saprotamāka. Ja par vienu bērnu, tad būs 25 eiro mēnesī. Ja saņems pabalstu par diviem bērniem, tad pabalsta apmērs būs 100 eiro mēnesī, par katru bērnu 50 eiro. Ja par trīs bērniem, tad pabalsta apmērs būs 225 eiro, par katru bērnu 75 eiro. Un attiecīgi, ja ir četri vairāk bērni, tad par katru bērnu 100 eiro mēnesī. Un šīs izmaiņas, šajā arī attēlā jūs redzējāt, tur redzēt, katrs pats sev varēja ieraudzīt un saprast, cik tad viņš saņems no jaunā gada. Un arī šo starpību starp jauno un starp veco apmēru. Jā. Un tad, jā, cilvēki mums zvana vecāki, ja interesējās, vai mums kaut kas ir jādara, vai mums ir jāiet, lai varētu dabūt šo jauno pabalstu apmēru. Nē, nekur nav jāiet, nekādu iesniegumu nav jāiesniedz, tātad vienkārši Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra automātiski nodrošinās jauno apmēru, un kontā jums iekritīs jau jaunais apmērs, un saņemsiet savu pabalstu. Nav atsevišķi jārakšie iesniegumi, jo vienreiz jau jūs esat pieprasījusies pabalstu, līdz ar to arī otrreiz viņš vairs nav jāpieprasa. Un sakiet, kā ir tad, ja vecākie bērni jau ir pieauguši, skolā mācās vairs tikai viens pastarītis, tad sanāk, ka varētu saņemt mazāku summu, jo maksā tikai par vienu bērnu? Jā, tā ir, tas ir, tā tas ir. Piemēram, ja ņemam ģimeni, kurā ir trīs bērni, divi jau ir pieauguši, vecāki par 20 gadiem aizgājuši savā dzīvē, varbūt viņiem pašiem jau ir savi bērni, un ģimenē palicis tikai viens, par kuru viņi saņem kā par trešo dzimušo, 34 eiro, un no jaunā gada viņiem būs šis samazinājums, viņiem būs pabalstiņš 25 eiro mēnesī. Un tas ir tāpat, ka ja ģimenē ir tikai viens bērns, tad arī par viņu būs 25. Ja nav šie vecākie bērni, tad viņi arī saņems 25 eiro. Tātad, ja tu audzini vienu bērnu, tavs pabalstiņš ir 25 eiro mēnesī. Jā, tik tā skaidrs. Jaunums no 2022. Gada ir arī laulātajiem, kuru ģimenei ir gan savi bērni, gan arī vīra un sievas, piemēram, bērns no iepriekšējām laulībām. Tagad šos bērnus var nosacīt apvienot un tā saņemt lielāku pabalstu. Vai var nedaudz precīzāk lūdzu izskaidrot, uz kuriem vecākiem tas attiecas un kas tieši ir jādara? Tātad, jā, no 1. janvāra ir šī iespēja vienam no laulātajiem, pamatojoties uz otra laulātā piekrišanu, saņemt ģimenes valsts pabalstu par visiem saviem kopīgi audzināmiem bērniem, ne tikai tie, kas viņiem ir piedzimuši. Un tas ir ļoti svarīgi, jo jaunajā sistēmā būs svarīgi, cik bērnus audzina, un no tā būs atkarīgs arī pabalsta apmērs. Šeit mēs skatāmies piemērā, kad
divi cilvēki noslēguši jaunu laulību, bet viņiem ir bērni no iepriekšējām attiecībām. Un mamma saņem pabalstu par diviem bērniem un tētis par vienu savu bērnu no iepriekšējām attiecībām. Ja viņi neizdara šo izvēli un nedod šo piekrišanu, ka otrs laulātais var saņemt pabalstu, tad viņi no jaunā gada mamma saņem 100 eiro kā par diviem bērniem un tētis turpinās saņemt 25 eiro. Bet, ja piemēram, tētis piekrīt, ka par viņa bērnu saņems pabalstu mamma, šis pabalsts viņa saņems mēnesī 225 eiro un tas palielinājums tiešām ir jūtams. Un kas tad ir jādara? Ir, ja tēti, nu, piemēram, šajā piemērā, ja tētis atsakās no sava pabalsta, tad viņam ir jāraksta šis iesniegums, ka viņš atsakās no turpmākās pabalsta saņemšanas un piekrīt, ka viņa sieva, viņa laulātā saņems pabalstu par viņa bērnu. Un šajā gadījumā ir šis iesniegums vajadzīgs, jo mēs automātiski neko nevaram aprēķināt, mēs nezinām, kādu izvēli izdarīs laulātie. Un sieva tātad atkal raksta iesniegumu, ka lūdzu man piešķirt pabalstu par mana laulātā bērnu. Un, jā, un šis ir tas vienīgais gadījums, kad ir vajadzīgs iesniegums atgādinā. Mums arī prasa vai zvana un jautā, mēs esam laulībā, mums ir kopēji trīs bērni, vai mums ir arī jāraksta kaut kādā atteikšanās piekrišana? Nē, ja pabalsts jau ir piešķirts, tad nekas nav jāraksta, viss ir kārtībā, automātiski tiks piešķirts. Tikai šajā gadījumā, kad ir bērni no iepriekšējām attiecībām. Sakiet, lūdzu. Un galvenais, kas ir jāatcerēt? Obligāti ir jābūt noslēgtai laulībai. Ja ir kāda kopdzīve vai kopēja saimniecība vai divi cilvēki, tā šeit, tas uz viņiem nestrādās. Obligāti ir jābūt noslēgtai reģistrētai laulībai. Kā arī ir obligāti tam vecākam, kas nodod savas tiesības, saņemt pabalstu, viņam ir šim pabalstam jāpiešķirt. Un gribu atgādināt, ka ja līdz 15. decembrim šādu izvēli izdara laulātie, tad Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra viņiem var nodrošināt pabalstīs jaunajā apmērā, jauno 1. Janvāra. Protams, viņi arī var vēlāk nākt ar šiem iesniegumiem, un mēs arī tos viņiem arī piešķirsim, bet, protams, ir jāsaprot, ka mums vispirms ir jāpārtrauc, piemēram, tētim izmaksāt, un tikai tad ar nākošā mēneša pirmo datumu mēs varam piešķirt mammai. Sukuras kundze, pavisam īsi lūdzu. Ja šajā gadījumā, ko jūs arī aprakstījāt, šķirtais dzīvesbiedrs, nu, visādi ir gadījumi, mēdz vienkārši grib ieriept tam otram, kurš ir tagad vairs nav ar viņu kopā, un nedod to piekrišanu. Vai kaut kā var nu, par savām tiesībām cīnīties? Ko darīt šādā situācijā? Nē, šeit jau dot piekrišanu, tas tātad, nu, ir divi cilvēki noslēguši jaunu laulību, un viņiem ir no iepriekšējiem. No iepriekšējiem nekāda piekrišana nav vajadzīga. No tiem iepriekšējiem nav vajadzīga, tikai esošiem viens ar otru ir laulībā jā, un piekrīt, ka mēs apvienojam savus bērnus. Skaidrs. Jā, skaidrs. Jā. Nu, ko skaidrs, paldies jums šorīt par šo izmaņošo informāciju par ģimenes valsts pabēru apmēru izmaiņām. No nākamā gada 1. janvāra mēs šeit sarunājāmies ar Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pabalstu metodiskās vadības daļas vecāko ekspertu Solvitu Sukuri. Paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Paldies. Paldies. Jā, protams, 1. janvārs nav vairs tālu. Mēs šo noteikti atgādināsim arī skatītājiem. Nu, jau decembra noteikti laikā.